Savarbībā ar William Hill. Esiet sveicināti visi basketbola draugi. Šobrīd 1-1 TV piedāvās NCAA apskatu attiecībā pret, nu, kā noticis ir tas saucamais Mart trakums, un jau šo sestdien sāksies Final Four New Orleanā. Un kopā ar mani, kā vienmēr, Arvīds Rass. Sveiks, Arvīd! Ļoti reti mēs runājam par NCAA, bet es gribu... Es jau savās, nu, teiksim, sociālās lietās vienmēr es ļoti daudz intervējis, ties, kas studējuši. Pats es daudz spēlējis, pats es biju daudz treneris ilgu laiku, un mēs jau te pirms šīs pārraides runājam, ka kāpēc Latvijā tas NCAA ir tik neskatāms? Ne, nu, neskatāms nav populārs, var pateikt? Nu, viņš nav populārs, tāpēc, ka viens, nu, tāpēc, ka nu, tas, tā ir tā lieta, nu, kad top komandas to spēlēs bieži vien tur, ko ir tās brīvdienu naktīs vai vēl kaut ko, jā. Nu, ja arī tu, kādas ir cilvēkiem tās vēlmes brīvdienu naktīs? Nu, brīvdienu naktīs tev parasti ir vai nu kaut ko darīt ar draugiem un kaut kur citur būtu labi pēdējie divi gadi varbūt. Tam nu, nav tas bijis pateicīgākais, bet lai skatītos koledžu basi, pirmkārt, nu, viņš nav tā brīvi pieejams televīzijā tik viegli. Jā, tagad nu, ir. Ne, nu, tā... TV3 sports rāda visu laiku. Rāda. Ne, nu, cik bet... tur tās spēles bija? Viņi nopirkuši tiesības un tagad... Jātājums, vai viņi rādīja Marta trakumu, vai viņi rādīs arī tev visu sezonu? Viņi rāda visu sezonu. Nu labi, bet nu, līdz šim, nu, vēsturis. Līdz šim jā, vēsturis. Tev jāpērk ir ESPN playeri, tev jāpērk subscription, nu tā kā jāpierakstās un tamlīdz, un tev ir jāgrib tas redzēt. Un tādā ziņā. Tad, kad ir regulārā sezona, bieži vien tās spēles, ko tur var skatīties, nu, tas ir, nu, daudzām tām koledžām, protams, līmenis ir, nu, tu aizies skaties to pašu LBL, nezinu, 2-3, jā, tas līmenis ir daudzām nu, tām. Nu, beidz, nu, ko, nu, Arvīd, nu, beidz, nu, klausies, nu, kurš Latvijā, davai sāksim ar visu to, kurš no Latvijas labiem basketbolistiem tur ir kaut ko izcīnīts? Nē, bet sāksim nu, ar to, nē, ka... Nē, tas sanāk tā, nu, otensie apmēram LBL 2 un davai... Lielāko daļu no šim te studentu komandiņām, kas spēlē arī Marta trakumā, mūsu LBL klubi varētu arī brīvi apspēlēt. Mēs te runājam profesionāli. Jā, tā bija tā vēsturiski, kas es spēlēju, ar Bročiem mēs esam apspēlējuši, tas, bet ne pirmo 25-nieku. Mēs esam apspēlējuši Miami savā laikā. Nu, bet nav, saprāt, bija... tur jau tā lieta, tas basketbols jau nav tur tik izteikti gudrs un tamlīdzīgi, jo bieži vien tas viss sadurās par to, ka... A, ko nozīmē gudrs? Tāpēc, skaties, liela daļa treneru tajā pašā NCAA. Viņš ir labs pārdevējs. Viņš ir labs tieši tajā, ka viņš var dabūt talantu pie jā. Sevis. Ja? Menedžers, tā teikt. Tādā ziņā menedžers. Bet viņš ir, vot, nu, neviskā no Akrževskas ir šitāds. Gonzaga, Arizona. Kāpēc tās divas komandas nav Final Four? Tāpēc, ka tie divi treneri vienkārši visu laiku pieturās pie tās savas sistēmas. Ja? Jā, viņi tev strādā sezonā, ka tev nāk, un tas tā lavīna ar spēlēm iet. Tā, ka tev ir viena spēle, kad ir pretinieks, kurš tev var uzlikt kaut ko nedaudz savādāk, un tu vienkārši turpini spēlēt savu schēmu, un viņa tu redzi no pirmajām piecām minūtēm. Ko tu gribi to pateikt? Es gribu ar to pateikt, ka... Kad nevajag tādas schēmas, piemēram, Džons Vudens ienāca ar jaunām schēmām, toreiz ar Karim Abdul-Džabaru, viņš tik tituls paņēma. Nu, redzi. Klausies, es esmu studentu basketu izgājis. Katram trenerim ir savu offense sistēmu, katram defense sistēmu, ja? Un tur viņus māca. Tur viņus māca pie dažādības, ja? Kas ir ļoti interesanti. Tur zonas, tur pressing, ko mēs NBA redzam? Tur jau tikai... Nu, bet, nē, saprot, koledžu basketu skatīties ir varbūt interesanti no tā aspekta, kad, jā, tu var redzēt dažādus stilus. Dažādus stilus, kā kura komanda spēlē. Bet tāpat laikā tā viena komanda, viņa spēlēs to savu stilu. Jā. Pa lielam nu, visu sezonu. Piemēram, Sirako zonu. Tieši tāpēc, Carmelo Anthony spēlēja cik gadus apakaļ, un viņi vinnēja titulu, un es tagad ieslēdzu, un viņi to zonu spēlē, un mazdēls tur spēlē. Un joprojām no Sirakūzes universitātes nav iznācis neviens sakarīgs spēlētājs, kurš mācās spēlēt aizsardzībā. bet to jau draftā tie zina, ka no kuras universitātes tu esi iznācis, un ko tu esi iemācījis. Protams, bet tieši tur tas tas, nu, kad Sirakūzes spēlē to savu zonu, un visi spēlētāji, kas iznāk no tās universitātes ārā, viņi pilnīgi banāna aizsardzībā. Jā? Nu, tā, nu, tā, runājot vispārīgi. Bet tas stāsts jau tieši par to, ka jā, stila dažādība ir tas, kas padara to varbūt to spēli interesantāk. Un to mēs varam arī redzēt, nu, tajā pašā, kas ir tajā Final Four, jā, Villanova,
Pagaid, par to mēs iesim, nē, cauri, nu, mēs iesim visam cauri. Bet tie stili ir katrai komandai varbūt ir savi atšķirīgi. Ja? Tas tā kā mēs varam runāt par to, ka Lūk Duke un Ziemeļkarolīna. Ja? Tāda vēsture un tamlīdzīgi. Tā visa vēsture ir izmetama šobrīd miskastē. Treneris ir nomainījies. Un spēles stils Ziemeļkarolīnai ir pilnīgi savādāks nekā tas bija pie Williams. Kā tas ir šobrīd. Pilnīgi savādāks spēles modelis. Līdz ar to viss, kas ir visa vēsture, kas šīm divām komandām ir bijusi, tāpēc ka tur Kržēvskis pret Viljams labi divi, apmēram mēs vienmēr zinām, ko no tā visa sagaidīt, tas viss ir kaķim zem asti šobrīd, jo tas spēles stils ir pilnīgi savādāks vienai no divām komandām, jā, līdz ar to. Un nu nevēl arī regulārā sezonā viņiem tur 1-1, jā, un tagad, nu, trešais mačs, jā, bet. Nē, mēs konceptuāli parunāsimies, bet... tam pārēsim pie konkrētām universitātēm un konkrēto Mara trakumu. Es tev izteikšu tā divas lietas arī skatītāji, nezinu, 35 sekundžu uzbrukums un tā tālāk, jā. Kas ir interesanti, katram trenerim mainās sastāvs katru gadu gandrīz. Viņi, nu, ja viņi spēlē divus vai cik gadus kopā, tas ir baigais panākums. Tad trenerim jābūt ir elastīgam, viņiem ir jā, nu, kā saka, ir tā taktika jāizveido, izejot no tā, kas viņi ir, nevis tāda laba spēlētāja, kāds tu NBA dabū. Saprot, tur tomēr ir tik liels neparedzības moments, ja? Un katram treneram, kā tu teici, ir savs stils. Viens spiež, vēl tā kā Bobby Knight savā laikā, viņš spēlē uz aizsardzību, ja? Bet viņam bija tomēr cits treners tur uz drausmīgu spiedu uz uzbrukumu. Kāds tu saprot, un tas... Un tur 300 treneri iespējams, kas tur ir kopumā, un katram ir kaut kāda sava sistēma, un tāpēc tas ir tas interesantākais, ka tur ir neparedzēti, nu nevar paredzēt spēles. Otrs ir, tur nevar būt tāds līderis kā LeBrons, kas metīs 50-60, un tur nevar būt, jo tur uzreiz uzstājas uz līderu doubles, vai nu uzliek zonu, vienu individuālu sēdzi, nu viņi tur maina aizsēdzi. Un viss, un tur tie cilvēki, kas iemet 20 punktus, tas skaidrās kā varbūt 40 NBA. Tā kā, es nezinu, nu, es domāju, ka tas NCAA varētu Latvijā, ja sāk rādīt TV3 sports, tomēr iesakņoties, bet mums vajadzētu vairāk, kā saka, par viņu runāt, stāstīt, un tad jau varbūt cilvēki arī panesīsies uz to. Tā kā nu, savā laikā, godīgi sakot, tam NCAA bija, nu, kā saka, lielāks prestižs, jo PSS izlases brauc spēlēt ar top 25 universitātēm. Ar Ralf Samson, kas tur bija pirmais numurs, un vēl sazin, kā Magic Johnson, un kas tik negāja pāri nu, tam komandām. Jā? Bet tie bija citi spēlētāji. Piemēram, Magics, jā? Tur, teiksim, es pasāstīšu vienu triku par to. Gomenis teica, nu, 2-8 saspēles vadītājs. Ko Gomez saka, piemēram, pirms spēles, viņš saka, viņam baigi augsts dribbles, viņam bum. Nu, un tas mems ir aizgāja līdz pat šodienai, nu, kad toreiz jau kas bija Magics. Nu, viņš bija universitātes spēlētājs, Michigan State, ja. Nu, augsts dribbles, viss smējās par 2-8, kā viņš var padriblēt, ja. Nu, un tagad viņš super zvaigzme. Nē, es biju par to, ka es uzskatu, ka katram sportistam, nu, ot mans, kad katram labam basketbolistam ir jāaiziet šis ceļš caur NCAA. Ot tas ir tas jautājums, un es arī daudz darīšu viss, ka es uzskatu, kad tas Spānijas variants, ko viss tagad brauc tur, kas saka, trenējās no 15 gadiem, es domāju, ka cilvēkiem ir jāmācās, viņi dabūs izglītību, viņi izies. Skaidrs, katram jāatrod savu universitāti, un viņi var atrast, mūsu basketbola līmenis nav tik zems, Bet mums tas ceļš nav populārs. Nu, nav Latvijai tas populārs ceļš pašlaik. Kaut gan, pasties, Kambala nobeidz, ja? Grāfs nobeidz. Tur. Nu, ir daudz, Nē, kas... Zini kā, tagad ir lielākā daļa, nu, tas vienmēr ir atdūries par to pašu naudas jautājumu. Jautājums būs tajā, vai tu kā spēlētājs no Eiropas, ja aizejot uz Amerikas universitāti, vai tev, piemēram, būs kaut kādas šīs iespējas... 200 tūkstoši tu iebāzi kabatā. Pa 4 gadiem. Nu tev izglītība maksā. Nē, nu, un plus vēl piemaksā, ja? Nē, nu viens ir izglītība, jā, nu tas ir arī atkarīgs. Jautājums, ja tu paliec 4 gadus vai tu nepaliec 4 gadus, jā. A kur tu ies prom, brauks uz Tas ir Tā kā Janičenoks vienu gadu paspēlē un atbrauc uz Eiropu. Tas ir katram individuāli. Katrs individuāli, katram tā ir individuāla štela un tādā ziņā, jā. Nu katrs arī ir individuāls talants, jā. Bet nu, tu ja būtu labs basketbolists, izmanto NCAA. Nu, zikā, nu es tagad nu, paga, nu, ar, tīri... ar 39 gadu cilvēku pieredzi, savu galvu, ar savu šī brīža galvu visdrīzāk. Nu, jā, bet tu saviem bērniem arī var to iemācīt. Nē, to es varu iemācīt. Nu, pa to jau ir runa, ka mēs kā savu pieredzi to varam stāstīt. Viss ir kārtībā. Nu, un tādā ziņā, nu, jautājums ir tajā, vai tas ir tas, kas katram individuāli strādā, bet nu, bieži vien tas ir, mēs te runājam, nu, tas naudas jautājums Latvijā. Ja? Mēs gribam domāt, ka mēs tam tur Eiropas Savienības valsts un viss kārtība, bet nu, tāpat laikā tas
tas ienākuma līmenis, nu, lielā daļā ģimeņa arī, pat ja tev ir talentīgs bērns izaudzis, ja, tas viņš ir kāds ir, ja. Nu, tu jau gribi no 18 gadiem saņemt lielo tieši, piķi. Nu, nevis lielo piķi, bet tas mēs tur stāstām, ka tu tiek zini, kad Eiropā 18-19 gados maksā, nu, 3000, 2000, nu, daļ tā vērts ir tos 3 gadus spēlēt. Bet, nu, redz, bet līdz šim tas bija tas, ka tu koledžā pat to nevarēji dabūt. Tagad bet tev nav, bet tu dabū pat to visu 4 gadu izglītību un vēl tu dabū pieredzi, treniņus un tā tālāk. Nu, tas jau ir, zin kā, nu, liela daļa to neredz, liela daļa pirmkārt. Vot tu pareizi, tu teic, neredz. Nu, viens neredz, bet tev jau arī ir cits tās ir, vai tu esi spējīgs nokārtot attiecīgos testus, ja, kas ir nepieciešami. Tas jau pirms jāmāc, jau 15 nē, nu, gados nē. Šobrīd jaunietim jāsaka, klausies, nu, tev 18 gados būs ACT tests un vēl tur kaut un tev viņi jānokārto. Un tev jau tagad jāsāk angļu valodu, tas, tas viss, zin kā, lai pie tā strādāt, tas atkal tomēr Latvijā maksā naudu, ja? Nu, tas nav nē, tā, nu, ka... tu tagad uz nē, naudu. Nu, paklausies, nu, apsies, tā... ar kādām botēm viss spēlē un kā, nu, teiksim, nu, bet, nu, ir cilvēki vidējais līmenis ir pacēlies. Nu, es redzu, bet, es zinu to basketbolu. Ne jau par to, ne jau par to, bet, nu, lielai daļai tas atdursēs. Nu, lai nokārtot visus tos SAT un TOEFLs un visu, ko tev tur nevajadzēs, tad tāpat vajadzēs četrus ciparus, nu, lai tam visam iziet cauri un kvalitatīvi tam visam sagatavotos. Tas nav, tā nav gluži lieta, ko jebkurš vidējais latviešu bērns, nu, var būt, nu, tā, un viņa ģimene ir spējīga atļauties, ja? Un tā, par to jau tas lielā es vērumā. Nedomāju, es nedomāju, es domāju, ka pietiekam maz informāciju un bailes laist bērnu citā vidē iekšā. Nu, un tā ir Amerē. Tas iespējams tas, bet otrs ir tas, ka, nu, ja mēs pagriežam to nedaudz savādāk, ja? Kad, kāpēc čaļi to nedara? Tāpēc, ka viņiem teoretiski ir opcijas. Kāpēc mēs katru gadu dzirdam, ka mums ir meitenes, kas spēlē, kas spēlē Marta trakumā, kas tu regulāri piedalās, kas iziet cauri NCAA, tiek draftēts WNBA un tam līdzīgi. Ja? Kāpēc tas ir? Tāpēc, ka savā būtībā, tie uz 18-19 gados, nu, Eiropā viņām nu, nav opcijas, jā. Kur spēlēt un varbūt pat kaut ko nopelnīt. Tas vienkārši tu vari spēlēt pat... Vai nu meitenes mūsu latvieši ir gudrāks? Nu, tas ir meitenes. Teiksim tā. Par to mēs varam to pastrīdēt. Kā es savām meitām saku, vienmēr, kā es savām meitām saku, puisīšiem nav pilns rublis visos vecumos. Vienalga, vai tev ir 5 gadi, vai tev jā, ir 35, vai tev ir 55. Pilns rublis nav visos vecumos. Uz 40, jā, apmēram. Pilns arī rublis. Tad nav pilns rublis. Visos vecumos. Tā kā, mūsu meitenes ir tiešām gudrākas, saprātīgākas. Tā kā, es, zikā, es savām meitām, nu, mēs ar to sakam, puizīšiem nav pilns rublis visos vecumos. Tas ir visos. Tas ir bez izņēmuma. Un kā, lai viņš tur dabū NCAA tos talentīgos iekšā? Nu, ne, nu, tas ir, pirmkārt, viens ir tas, ka tam būtu, manuprāt, tam ir jāsākās nevis ne tikai ar vecākiem, bet tam ir jāsākās LBS līmenī, kad mēs runājam ar nu, tagad jaunatnes, ir kā sākās kaut ar jaunatnes līgā. Bet LBS savukārt bieži vien, nu, tas viss atrodas, jā, bet U20, domāju, Eiropā nevienam neinteresē U20. Nevienam neinteresē U20, bet tāpat laikā visi tie spēlētāji, kas tev būs koledžā, viņi tev uz to U20, viņi var braukt, viņi tev ir pieejami. Kādreiz bija U22 un brauc? Nu, brauc, nu, bet tam būtu jāsākās no turienes, tam būtu LBS-am būtu jārunā, jādabū tieši tie paši cilvēki, kas brauc lūk no dažādām koledžām, jā, kad uzaicināt lūk un braucat, skatāties, jā, runājat. Un... Es zinu, ka bija brauca, vēl nesen bija, ka Rīgā bija čempionāts, man liekas, tad arī bija no ļoti daudzām augstskolām asistenti kouči. Es tad daudziem runāju nu, no vecām paziņām, un viņi man prasīja pa šito. Tā kā viņi interesējās, U18 ir tas čempionāts. Tur viņi visi, es atceros, ka bija pasaules čempionātā, ka mēs bijām pasaules junior čempionātā U18 Portugālē. Nu, tur bija tā, ka tur, zini, man bija vizītkarte šitā čupa. Ne, nu, bet, tāpēc, zikā, ka tu esi top, tur, top līmenī, labi spēlētāji un viss tik nāk. Davai šito. Jā. Ne, nu, viss ir, tas viss ir cilvēkiem ir pieejams. Vienkārši, nu, šī ir tā lieta, kam būtu jābūt iespējams basketbola vadības tam uzstādījumam. Jo, nu, zini kā, nu, kā jau tu esi daudzkārt šo runājis, jā, un mēs esam apsprieduši un tā, ka...
viss, nu, jauniešu basketbols mums viss ir balstīts uz rezultātu, nevis Nu, viss domā, ka būs Porziņš. Nē, nu, viss ir balstīts uz spēles beigu rezultātu, uz trenera ambīcijām, nevis uz vecāku ambīcijām. Uz vecāku ambīcijām. Nu, bieži vien arī uz trenera ambīcijām. Arī tā skaitā. U14 izcīnīt titulu ir svarīgāk, nekā ir kas cits, nevis izaudzināt sakarīgu cilvēku, jā, nu, tādā ziņā. Nē, nu, katras ģimenes tēvs vai māte grib, lai viņa bērns būtu. Nu, okay, mēs esam tā kā ievadu runu iesākuši par to, kāpēc NCAA jāskatās, un kāpēc viņi jāvēro, un kāpēc tur latvieši iekļūtu. Es domāju, mēs vēl atgriezīsimies pie šīs sarunas. Nu, tagad mēs bišķiņ paanalizēsim, noticis smart trakums ir Final Fours. Iesim cauri, tūliņ, ja mums Rihards uzliks visu. Nebūs, ja? Uzliks mums kopējā. Nē, nu, lai cilvēki arī redz, mēs iesim, lai redzētu visu. Nu, ko, sāksim ar rietumiem, mežonīgi rietumi, ir sadalījušies četros divizionos, un citu nezinu. Nu, tas ir vienmēr, tas tā standarts. Jā, rietumi. Ziemeļi ir apdalīti vienmēr. Jā, ziemeļi, es nezinu, kāpēc. Jā, tas man arī vienmēr. Kāpēc Midwest ir? Un, nu, tas ir vairāk tāpēc, ka, zin, kā Amerikā tas iedzienis, tas, ka ziemeļi, tas jau ir Kanādā. Tur tas ir Kanādā. Nu skaidrs, jā, tur tu atbildēji. Tāpēc Midwest man vienmēr ir interesēts. Kā, vienmēr... Un kāpēc ir vienā pusē Western East un otrā Midwest? Un, jā, nu, tas ir tā kā, tam, Midwest ir tā kā ziemeļi. Sāksim ar to, ka tam īsti, tas vairāk ir saistīts ar to, kur tās spēles var notikt. Jā, arī vēl kas cilvēkiem interesē, nu, tagad notiek tas marta trakums un sākās tā izloze saucamā, ja. Pastāst lūdzu, nu, vispār tā ir, viss tās komandas sēž tur, gaida tos, kur viņas tiks ielozētas, ja, rāda pa televīziju, kādreiz tas tā nebija, bet tagad, ja. Kā notiek tas process vispār, kā viņi tur lozē un... Nē, nu, pirmkārt, katrai pirms sākās marta trakums notiek, protams, konferenču turnīri, Tas pozitīvais tajā visā, ja tu uzvari savas konferences turnīru, tev ir garantēts vieta. Garantēta vieta, ja. Tu vari aizvadīt regulāro sezonu pilnīgi, nu, katastrofāli, ja tev var būt negatīva bilance un tam līdzīgi, bet tu, piemēram, esi super karsts. Tev ir iespējas tur tikt iekšā. Nu, tu vari vinnēt. Nu, tas bija tāds, kad tajā gadā, kad uzvarēji UConn ar Kemba Walkeru, ja. Pirms sākās konferences turnīrs bija viņu vienīgais veids uz marta trakumu. Bija vinēt konferences turnīru. Viņi to izdarīja, un viņi beigās vēl pēc tam izgāja cauri un vinēja arī visu NCAA čempionātu. Kur viņi bija izsēt? Ko, 9. vai kaut kas tam līdzīgi. Tas ir, man liekas, rekords nebija. Nu, kaut kas no tā, bet tāpēc es saku, no, tas ir tāds, tas ir viens no tiem piemēriem, ja, ka tu vari ieiet karsts tajā turnīrā, un tev viss sanāk, nu, un viss izdodas. Bet kā notiek tā vispār tā izloze kopumā, kā tiek notiek pirmās komandas East West? Kā notiek? Tur kaut kāda loterija notiek? Nē, nu, tur jau ir pēc snieguma sezonas gaitā, kas tiek ņemta. Bet kāpēc viens ir rietumos, kāpēc viens ir austrumos, kāpēc viens ir Midwestā? Nu, tāpēc, kad ir tev 64 komandas, katrā reģionā viņas tiek sadalītas no 1 līdz 16, jā. Nu, tad nu, savā būtībā mēs varam runāt, jā, tur Gonzaga, Arizona, Kansas un kas bija, un tad mums tur vēl palika Baylor, tas bija tā kā četras labākās komandas. A kā viņas tiek izdalītas pa tiem reģioniem? Vienkārši, nu, tas nav tik svarīgi, ja? Es neesmu tur iedzinājies. Man interesē, vienkārši es arī pats sev uzdevu jautājumu. Tas ir tāds, nu, manas pēc viņas tur var salozēt, it kā teorētiski. Tas, man liekas, tikai nosacīt tas ir, tas neatiecās pēc reģioniem. Nē, nu kā, nu, tam tas varētu attiekties no tā, bet nu tāpat Baylor, nu viņi ir ielikt austrumu reģionā, ja, nu Baylor nav no austrumiem. Nu par to iet stāsts, jā. Tā kā tas ir, es domāju, ka tas ir vienkārši kā loterija uzlikt. Viņiem tas notiek kā? Viņiem tas notiek tā kā elektroniski vai viņi tur tās komandas, kā tiek vispār nē, salikt? Tas jau tas reitings, interesanti arī. Nē, nu, reitings jau tiek veidots uz daudziem dažādiem parametriem. Jāgrāk tas bija tāds ļoti subjektivizēts, ja, tad tagad viņš tā ļoti, ļoti tiek veidots uz analītisko. Bet tam jau arī, nu, kā tas beidzās, tā jau tev ir vēl 10 dažādi citi analītiskie saiti, kas tev izliek, izvoks ārā, kur tad ir tās komandas, kuras varbūt ir nepelnīti netikušas. Jā, nu tur jau strādā. Bet ir viena, nu tas
5-12, kas šeit ir. Jā, tas vienmēr ir baigi. Tur vienmēr saliek tās komandas, kur visdrīzākā komanda, kurai ir jābūt, kur ir ielikt kā 5, viņai nav jābūt 5, un komanda, kur kā 12. 12 jābūt ir 5. Nu, negluži, bet... Ļoti bieži, tad citu 5-12 vinnē 12. Komandas. Nu, tāpēc, ka pirmkārt tas jau ir vēsturiski. 11 arī 6 tas ir bieži. Tas ir vēsturiski, bieži vienkārši tiek likts tādā veidā. Nu, tāpēc, ka viņi apzinās tos, nu, tā saktos, tos virsrakstus un tamlīdzīgi. Jā, šogad no četriem šiem matčapiem, nu divos vinnē tā 12. Komanda, ja, nu līdz ar to. Nu tas ir vairāk tāds ne tik daudz, kad to vajag, ja, pārāk daudz bieži vien cilvēki, protams, arī uz to uzsver, ka tam ir jābūt svarīgi, kad lūk šeit ir tas apsets potenciālais, nu līdzīgi, nu kaut kam patiesībā tas ir vairāk, jau arī tiek būvēts tajā visā iekšā, kad nu lai veidotu tos stāstus, ja, kas daļa no Marta trakuma ir tas, ka tev vajag tos stāstus, jo nevienam Marta trakums nebūs interesants, ka tev vienmēr visas top komandas vienmēr arī, nu, vienmēr uzvarēs. Ja? Tāpēc tev vajag vismaz kaut ko interesanta, par ko runāt. Redzi, es vēl vienu tādu interesantu lietu, ka neviena komanda 100 punktus pat neiemet. Ja? Tas arī kaut ko nozīmē, ka, tās, ka tie mači ir tik saspringdināti, ja? Kad pat... Nu, ko, sāksim ar rietumiem. Ja? Rietumos divi bija izteikti līderi, Gonzaga un Duke. Ja, arī pirms šīs izlozes, ja, pa Duke es gribētu atsevišķi parunāties, jo tas tur slavenais treneris Kržēvskis ir, coach Key, kā viņi sauc, ja, ja, un es gribētu tev pavasīt, tā ir viņa pēdējā sezona, ja, un es redzēju, kā no viņa atvadījās pēdējā sezonā, visi audzēkņi bija sanākuši, un tad viņš skrēja ārā, un visi te deva 5, nu, viņa laikā, Viņš, ja nemaldos, sāka īsi, nu, tādī laikā, kad es vēl tur spēlēju. Ja domājies, viņš sāka trenēt kaut kad tur 80. Gados, ja? Un tas viņa panākuma vispār ir ārprātīgs, teiksim. Nu, varbūt noraksturo pašu Duke universitātes, tomēr treneri Kržēvski un vispār šo universitāti. Kas būs pēc viņa? Nezinu, nīstākā koledža Amerikā, viss. Kāpēc? Tāpēc, ka tieši tāpēc, ka tie ir panākumi, tāpēc, ka tā ir privāta... Grisatība. Nu, visdrīzāk, bet tā ir privāta augstskola. Tā nav tur nekāda štata, nekaut kas tamlīdzīgs. Tā ir privāta augstskola. Un savā būtībā, nu, viņa tā sporta programma visi balstās. Nu, jā, nu, tagad futbols iet nedaudz uz augšu, bet tāpat laikā visi sporta programma balstās uz basketbolu. Nu, jāsaka tā, nu, kad... Kržēvskis ir viens no tiem pēdējiem, kā saka, tiem Mohikaņiem, kas vēl turās. Ja mēs varam runāt, kad Bills Selfs vēl Kanzasā ir tāds, ja, Rojs Viljams beidza pagājušu sezonu, ja, karjeru, bet, nu, jāsaka, tā, ka viņi pēctecis pietiekam sekmīgi tiek galā un ir Final Four. Jautājums, nu, cik ilgi Jace Wright turēsies, bet tas laiks, kad tāda, kad Kržēvskis varēja, nu, kad būs treneri, kas var 30 plus gadus strādāt vienā un tajā pašā koledžā, es domāju, tas laiks tuvojās vienkārši beigām, tāpēc, ka, ja mēs pastāmies, kā mainās koledžu treneri gadu no gada arī šobrīd, tad tā tas vienkārši ir, ja tu esi arī nelielā koledžā, ja, nu, tāpēc kādu laiku kāds tevi savāc, ja, nu, mēs varam runāt, tas pats Ralfs Samsons, ja, viņš ir Houston, Viņš šogad ir piektais cīts. Potenciāli nākamgad, es domāju, viņi ar savu komandu varētu spēlēt Final Four. Diezgan labi spēlēt. Nu, viņam ir komanda. Viņam ir komanda, viņam nav zvaigznes. Viņam vienkārši, viņš ir izveidojis komandu, jā, nu, un līdz ar to, un tādā veidā, jā. Nē, pāriesim pie rietumiem, jā. Nu, jā, bet tīri, tāpēc es saku, nu, kad tas laiks, kamēr to ar kaut kādu savu mazo koledžu, jā, var uzbūvēt to programmu laiku. Un tev pēc tam savāc uz lielu koledžu? Tev savāc vienkārši. Ā, un viss tur mainās un viss. Un nu, tas vienkārši mainīsies. Ja, nu, kas Duke pēc, tad, nu, teiksim tā. Kurš varēja šī te lejā Duke izdarīt? Nu, Texas Tech. Un es skatos arī spēli diezgan līdzīgi, bija 5 punkti. Ka, Nē, jā. Nu tā bija, tur bija tīri tas, ka Texas varēja, nu, arī, jo viņi bija no tām komandām, kas arī atlētiski varēja cīnīties ar Duke. Un, kas ir tas Duke spēks? Tas viņu, tas varbūt... Viņiem, sāksim ar to, ka turnīrā viņi izstās daudz labāk, nekā viņi izstās regulārajā sezonā. Tas ir viens ir iemesls, tāpēc, ka... Tas ir treners? Tas ir Banquero. Tāpēc, ka viņš ir pilnīgi savādāk spēlējis. Tāpēc, ja regulārajā sezonā izskatījās tā, ka nu, viņš
spēle, nu, apmēram, brauca mašīnu visu laiku kaut kādā trešajā ātrumā. Un, nu, es neticu, ka viņš vienkārši regulārā čempionātā spēlē trešo ātrumu un finālā. Nu, bet pasties, vai, pasties vienkārši viņš formu uzņēma labi. Nu, vai viņš varbūt uzņēma formu, bet tāpat laikā ir jau, nu, es grūti jau teikt, nu, tev varbūt arī kā jaunam čalam viņam tev ieslēdzās tas klikšs. Nu, es jau saku, viņš, ka nu, nevar būt, tas... ka viņš pats sev regulē, vot teies, pasačkoši. Nē, nu, tev varbūt ir tas, ka ne, nu, nevis viņš sev regulē, bet tev ies, nu, zin kā, jaunam čalam vienkārši, ai, nu, šitam mēs tam, mums te 30 mači jāspēlē. Nu, nezinu, nu, mēs to nezinām, šeit, kā viņš nu, domā. Tāpēc es saku, tas ir psiholoģiski, ko tu nekad nevar novērtēt, jā. Mm-hmm. Bet ir jāsaka to, ka ir daudz citu spēlētāju, kas arī ļoti ir arī to uzņēmuši labus tos apgrieziens, ja. Džūkas spēks ir tajā, kad mēs esam garāki, mēs esam ātrāki, mēs esam stiprāki, nu tādā ziņā, ja, ka viņi ir ļoti atlētiski komanda, ja. Kā būtu, ja viņiem būtu bijis jāspēlē tur ar Gonzagu, ja, to ir grūti teikt, ja, ja viņi būtu sagājuši kopā, ja. Jā, nu, jā, tas arī fakt. Kā es tev gribēju pa Džūku vēl paprasīt Raitim Grāfam, bija arī iespējas braukt, viņš atteicās. Nu, tu, ne, ne interesēs pēc, kāpēc tu tādā veidā tur atsakās, tāpēc, kad sēdies uz beņķi, nu, tas arī bija viens no viņa iespējām, bet pie tāda trenera Kržēvs 4 gadus tomēr, ne, nu, reku, tas būtu tomēr nu, pats, vai... Lietuvietis pocis, jā, nu, viņš nebija nekas Džūkā, viņš 4 gadus vienkārši nosēdēja uz bankas, te viņš atbrauc atpakaļ uz Eiropu, viņš bija līderis Žalgirī, viņš bija līderis Lietuvas izlasē pēkšņi, jā, labi, traumas, nu, vienkārši ķermenis neizturēja, jā, bet, nu, iespējams, tieši tāpēc viņš varbūt arī sēdēja uz bankas, ka bija skaidrs, ka tavs ķermenis nav spējīgs izturēt. Varbūt, bet, nu, neviens to nu, mēs nezinām, tieši jā. Tā, nu, 5 gadus varbūt noplosījās pa Eiropu un beigās viss salūza, jā, un okay, tas ir Džūka, ir, nu, Džūka, teikt, ir savā vietā, jā, tā, bet kāpēc Gonzaga nav? Tāpēc, kad ir Gonzagai, tas ir gadu no gada, jā. Regulārā sezona ir fantastiska, jau pēdējos gadus, kas ir, protams, treneri nopelns, viņi atrod labus spēlētājus, viņi ir spējīgi. Kāpēc tieši uz Gonzagu brauc? Nu, tur ir Balti arī ļoti vairāk vienmēr bijuši kā Melnē. Ne, nu, pirmkārt, ar ko tas saistīts? Pirmkārt, viņi dabū ļoti labi, nu, teiksim, labus talantu, kas ir daži super talantīgi spēlētāji. Viņiem ir ļoti daudz spēlētāji, kas vienkārši ir gatavi, nu, kas nav tik izteikti talantīgi, bet viņi spēlē. Viņi spēlē vienkārši ilgi. Ja? Nu, tas kā Pols viens, kas tagad Eiropā spēlē garais, ja? Viņš nospēlē tur 4 gadus. Tas pats Timī, kas tagad... Viņš, man liekas, Milānā spēlē. Tas, ja. Timī, kas tagad ir, jā, ja? Nu... Savarbībā ar William Hill. Viņš ir kā jaunais talants? Tā... Nu, Holmgrens? Jā. Nu, jāsaka tā, nu, viņš ir... Amerikāns ar zviedru uzvārdu? Nu, nu kā, cik tur nav, Sony un visi pārējie, nu, tas pats Kržēvskis, jā, nu, jā. Nu, teiksim tā, jā. Vai Popovičs, piemēram. Nu, kaut kā tam līdzīgi, jā. Nu, katru tur ir Eiropas sakanas. Viss kaut... iespējamais, jā, un tad ir tā, ka... Tev tas viss saliekās kopā, tas ļoti labi strādā regulārajā sezonā viņiem. Bet viņi atkal atdūrās par to, ka tev ir tavs viens spēles stils, un kur tu nevar mainīt. Holmgrenam, protams, sadēla tur mistiskās piezīmes, šurnu tur tā pēdējā piezīme, kur tur daudz satraucās un tamlīdzīgi, vai tur nebija, kā tur vispār varēja iedot sodu. Un tamlīdzīgi, ka tu skaties to epizodu atkārtamā, tur bija sods, bet ir stāsts par, nu, kad, protams, viņus tas iegās, bet... Ja tev iegāž tajā situācijā, kad viens čalis noiet nost, un tev ir pietiekami daudz talanta apkārt viņam, ja, tas jau ir uz treneri. Kad, kamēr viss strādā, viss ir baigi labi, ja, viss ir forši, bet nu, nav tā, ka viņi ar Memphis tur super pārliecinoši izskatījās. Ja. Arkansas nu, vienkārši nāca un vienkārši paņēma. Pat pa Memphis es gribēju patpasīt. Tur tomēr Penny Hardaway atnākšana, tur arī kaut kāds bums sākās. Ja. Nu, tas ir tā kā viņa nopelns. Tad beigsies. Tur izmeklēšanas sākās. Nē, bet tas arī ir interesanti, ka tur viņiem... Labi, tas ir cits stāsts. Ok, tad tu uzskati, ka Rietumos Džūka ir stiprākā komanda nu, uz šobrīd. Nu, viņi ir tikuši ārā. Nu, nē, nu, tas jā, tas, bet vispār jā, bet, nu, ir jau veiksmes faktors, ir, nu, zinkā, ir sakarības. Tu nevar teikt, ka kāda... Tā ir likumsakarība. Nu, šobrīd, nu, tās spēles, ko viņi ir uzvarējuši, nu, viņi uzvarēja tāpēc, ka viņi bija labāki. Es atceros, ka viņi spēlēja ar Michigan State, es skatījos to spēli, tur viņi bija zaudētājos pēc pirmā, un kaut kā salauz to spēli. Tur jau arī Izo un Magics bija uz spēli, un viss atkal, viss atbalstīja. Tas jau sākums, es zinu, kā arī bieži vien, nu, šobrīd ir tas, ka viens ir tas, ka
treners pats ir visam gatavs, jā, un, un viņš ir izgājis cāru, viņš zina, ko nozīmē spēlēt Final Four un visi pārējo, bet, nu, šī viņa tas jautājums, cik daudz vai čeļi, nu, vai čeļiem atkal, nu, reku mums treneriem, no treneriem atvadīties, jā, tur uz super augsts nots, jā, vai tas izdosies, jā, nu, to redzēs, nu, vai nu, tu vai spēlētāji paši nesalūdzi. Iesim uz īsti, jā, otru pusfinālistu un šeit, Favorīts Baylors, kā saka, iekrīt, bet šeit es tomēr ir pati zemāk, viszemāk izsētā komanda North Carolina, Michael Jordan komanda. Nu, kā var pateikt, kas slavenākais, kas tur ir bijis. Un mēs paši esam spēlējuši, pats spēlējuši par šo komandu. Tā kā, kāpēc viņi tik aug, tik zemi tik izsēt, kā astotie numuri, un viņi diezgan pārliecinoši vispār. Nē, nu, nu, kas ir pamats tam? Tas numurs jau ir tajā, kā tu esi spēlējis visu sezonu. Nu, viņi nav bijuši pārliecinoši visu sezonu. Es skaidrs, a, kāpēc? Kas tur bija? Es domāju, ka tā ir viens ir tas, ka tā ir treneru maiņa, kas ietekmē, jo treneris ir pilnībā mainījis. Viņi nepierod vēl, bet pie jauna nu, trenera. Tas ir viens, nu, jo tas nav tā, ka tev pilnīgi jauns sastāvs. Jā? Nu, tev tomēr ir kaut kas, kas ir palicis no iepriekšējiem gadiem. Jā? Līdz ar to nu, tas ir jāņem vērā. Jā? Viens ir, jo, Jo Roy Williams spēles stils, nu, viņš ļoti fokusējās tur iet tur pēc bumbām uzbrukumā un, un tādā veidā, kā, kā viss tā spēle savukārt. Nu, šobrīd North Carolina, viņi pilnīgi uzsvers ir vairāk tieši tas tā kā modernākais tas stils, ja, ka mēs neejam pēc bumbām uzbrukumā. Līdz ar to, nu, tā kā NBA, piemēram. Nu, palielam, nu, kad viss, nu, tāpēc, ka tu apzinās, ka tev ir jā, ja tas, jātiek, ja tas, bet viņi, nu, viņi tā ir... Tā ir savā būtībā, neskatoties ne uz ko, tā ir viena no problēmām, kas viņiem ir. Nu, tas transition defense gan, gan Duke'ai, gan arī North Carolina, tā var būt viņu problēma. Gan vieniem, gan otriem. A visu to, ka viņi bumbām neiet pakaļ? Nu, mēs te runājam par 19-20 gadīgiem puikām. Jā, kur, neskien atpakaļ? nu, tur zini, nu, kā skrien neskien, nu, tas ir tāds tur, sagaidīt no, no puisīšiem, kuriem nav pilns rublis, jā, vienmēr produktīvu sniegumu būtu arī grūti, bet ir jāatzīmē tas, ka pēdējās tās spēles, ko North Carolina spēlēja, nu, pēc daudziem analītikas parametriem, viņi iespējams uz, nu, ja mēs skatītos, ko pēdējās 7-8 spēles, viņi ir viena no, ja ne vispār top komanda šobrīd valstī, jā, tā kā... Ar astoto izsēto, nu... Nu, ar astoto izsēto. Ja pasies, ko viņi vinnējuši? Viņi vinnējuši Baylor, viņi vinnējuši UCL, viņi pirmajā kārtā diezgan pārliecinojuši Marquette vinnēja universitāte, kas, kas bija kā... Es pat liku viņus vairāk favorīti, viņus sagrāvu. Tā kā viņi praktiski, nu labi, viņiem trāpējās Elite 8, trāpējās, nu, lielākais pārslēgums... Peters komanda, ja, bet es gribētu varbūt par to, kā 15. Izsētā komanda tur Elite 8 iekļuva. Tas nu, arī tā, tas. Kad, nu, tā, tas lielākais pārsteigums vispār, visā, nu, visā NCAA. 15. Izsētājs nekad nav spēlējis līdz šim, nebija spēlējis. Nu, tāpēc saka lielākais pārsteigums, bet, nu, zin, kā, nu, lielākais, ne, a, kas tas viņas komandas tas bija, tas panāk nu, tas mācot. Ir tas, ka tev ir, tu vienkārši esi tajā brīdī, tev, tu esi karsts, tev viss sanāk, tev nu, spēle. Nu, bet cilvēkiem arī jābūt jāmāk spēlēt, ne tikai karsts. Nē, nu, tev ir jāmāk spēlēt, viss jau ir kārtībā. Nu, tas jau tieši tādā pašā veidā, pirms cik gadiem tur tā Loyola Chicago tika Final Four. Bet jā. Tur bija labi čaļi visi. Nē, nu, tur bija labi čaļi, nu, nav tā, ka tur, ne, tur nav, nu, tur bet nav. Bet no kurienes tāda komanda vienkārši 15. Paņem un vinē Kentucky sāk un, un viss pēc kārts ņem priekšā? Redzi, nu, tāpēc, ka bieži vien arī tādām superlielajām komandām, kā Kentucky, pirmā kārta, nu, ko mēs te spēlējam, no kaut kāda Saint Peters, nenovērtē, jā, nu, nu, tu varbūt nenovērtē, tu ieeji tur, zin kā, ka mēs uzvarēsim, jā, nu, jo pēc tam nākamais mačs būs svarīgāks, jā, nekā šita, šito mēs vienkārši uzvarēsim kaut kā, jā. Baig vēgās kaut kā nekā, un tā nesanāk, jā. Un tas jau arī ir, ir tās lietas, nu, kad, kāpēc, kāpēc tu kaut kur netiec, kāpēc tev varbūt nesanāk uzvarēt, jā, jau, nu, ja mēs pastāmies, kur Auburn, kas netika ne, tālāk, jā. Nē, to mēs neteikam, bet tev ir... Runā par, par austrumiem. Nu, jā, nu, es biju pilnīgi pārliecināts, ka par divu vinnēs viņus, jā, bet... Es domāju, ka vispār par divu būs čempions. Nu, redzi, nu, viņiem ir top, top drafta prospekts, jā, kā Ivys un, un tā, nu, ir garie, kas ir gadiem viņiem vienmēr bijuši. Ļoti labi komanda vispār bija. Bet, nu, tur tas stāsts, viens mačs, tieši viens tāpēc, mači, viens mačs, kas ir izsaka, nu, kad tev tu vari kaut ko neiemest, tev var kaut kas nesanākt, un, un beigās, nu, ar to arī pie tā arī viss apstājās. UCLA, kas ar to komandu? Nu, tas jau, tad,
nu, tas, kad viņi zaudē North Carolina, tas jau nav nekas tāds. Jā, jā, bet tas, principā viņiem jau tie mērķi gan Bayloram, gan vispār bija, nu, daudz, bija ļoti augsts. Mēs jau varam runāt, nu, daudzām komandām tie mērķi ir super augsts. Es tieši šī dienvidu, austrumu pusē. Nu, es domāju, nē, nu, es nedomāju, ka tas ir kaut kāds pārsteigums, ka viņi kaut kur paklupa vai vēl kaut ko. Nu, viņi uzvarēja to, kas viņiem bija jāuzvar, jā. No tā, ka pirmajā kārtā viņiem nebija tur bišķi tāds rosteklīts, jā, pret LeBron pilsētas komandu, jā, tā kā... Nu, ko, labi, ejam tālāk, ejam uz mīļo dienvidiem, tad iesim uz nosacītiem ziemeļiem, jā, tā, tātad šeit ir, šeit, sapcīt, es šeit visu labāk, no, nu, kādā ziņā, nu, tad, kad, nu, Godīgi sakot, te arī bija vismazāk pārsteigumu. Jā, te bija vismazāk pārsteigumu un varbūt Villanova. Nu, mans favorīts bija Arizona, bet tu pa Houston pieminēji, varbūt vēl vairāk pa Houston, kā viņa, teiksim, tik augsti izsitās tomēr līdz Elite 8, jā, un arī tādā baigā cīņā zaudēja nu, pa vietu. Teiksim tā, Houston bija favorīts pret Villanova spēlē. Nu, bija favorīts. Viņa bija favorīti, jā, tajā spēlē. Nu, tas viņu panākuma atlāka pret Arizonu bija pavisam vienkārši. Nu, treneris Samsons, jā, kurš bija izcils ar NBA spēlētājs, jā. Viņa taktika bija pavisam vienkārši. Pretinieku komandā ir trīs NBA līmeņu čaļi. Pelezon? Viņa vienkārši viņa aizsardzībā pieņēma to lēmumu, ka no diviem citiem čaļiem, kas nav šie NBA līmeņi, viņi, ja tie čaļi sažarīs, viņi mums sametīs, Tu viņi tāpat vinnēs? Nu, nē, nu, ja tie citi čaļi iemetīs viss kārtībā, viņu izvēle bija pavisam vienkārši. Viņi izslēdz visus tos trīs galvenos, nu, neļauj viņiem elpot neko un neko darīt. Ar domu tādu, ja pārējie mūs uzvarēs, nu, lai tā būtu. Nu, tādā ziņā, viss palīdzība, aizsardzībā. Nu, tā ir interesanti. Un tas nostrādāja? Tas nostrādāja. Nevienā brīdī Arizonas treneris necentās pielākoties, kā spēlē no sākuma un beigām savu to... Nu, viņš domāja, ka viņš vienkārši paņems ar, nu, ar meisterību. Viss, bet nesanāca. Nu, nu, te ir tas tās, ka tāpēc es saku, Houston nākamgad var būt ļoti liels spēks tieši NCAA, tāpēc, ka viņiem nav zvaigznes, viņi ir komanda. Jā, respektīvi, kas tev ir vienkārši komanda, kas zin, ko no viņiem grib, jā, un tev neviens nenāk. Nu, nav tā, ka kāds tur aizies projām, un tagad, nu, ko mēs tagad darīsim, jā, nu, kā, ka būs kaut kas jāmaina, atkal jāsāk būvēt no nulis. Tur jau vairāk tīri, tā kā kluba komanda, kas tiek būvēta, nu, kas tas ierastais vecais stils, jā, kas bija pirms cik tur 11 gadiem, kā bija, kad tev komanda veidojās vismaz 2, 3, 4 gadus, jā, un tad tu dabūji to rezultātu ārā. Šeit tas nav. Savukārt, nu, kas pretī tagad nāks, nu, viņi, nu, kas, uz ko viņi uzrāvās, nu, viņi uzrāvās, vispār, uz labāko treneru NCAA šo. Villanova, jā? Jā, nu, kad Jace Wright ir tomēr katru... Ko viņš ir labāks? To, ka viņi 44 punktus atļāv iemest? Viņi, saprot, pirmkārt, tas ir tas, kā viņi spēlē. Viņi spēlē lēni. Viņi viena no lēnākajām komandām, protams, jā. Bet... Eurolīgas treneris visu, nākotnes. Bet tas jau nav, viņš jau... Es jokoju. Gadā, kad viņi izcīnīja titulu, ka viņam bija Brunsons, Bridges un nu, tāda blica, jā, viņi jau spēlēja savādāk basīt, viņi arī spēlēja ātri, jā, tas ir treneris apzinās to. Viņš māka iziet no spēlētājiem uztaisīt taktiku, viņam ir, o, tas ir treneris. Un par Jay Wrightu, nu, katrā starpsezonā tiek runāts par to, vai kāda NBA komanda, kas meklē treneri, mēģinās viņu dabūt. Katrā bet NBA, starp... tas domāju, viņš Nē, redzi, tur, tas... tur bišķi savādāks stils. Tur jau... Nē, tas ir bišķi savādāks stils. Jā. Nu, kā... Communication ar līderiem, ar to. Zini kā, nu, Jay Wright vienmēr uzskata par vislabāk ģērbto koledžas treneri. Jā, no tā, ka, nu, tas ir tāds, jo viņš... Tu pie stilīgās nagles būs jāliek. Nu, nav, zini kā, tu nevar teikt stilīgais. Nu, viņam vienkārši tas uzvāks viss, tas viņa ka viņš, nu, viņš no sevis savā būtībā... Nu, Riks Pitino ar kādreiz tāds bija. Nu, Riks Pitino bija gails, nevis. Nu, bet arī viņš ģērbās tā kā... Nu, Riks Pitino ģērbās tā kā... Riks Pitino gribēja ģērbties kā Pets Railīs, bet nemācēja trenēt kā Pets Railīs, jā. Jace Wright savukārt, viņš ietur to savu, nu, tādu, vienmēr tādu, nu, savā būtībā nosvērtu stilu. Bet, nu, viņš ir viens no labākajiem treneriem, kāds ir. Tas, tā spēle varbūt nebija tur tā skatāmākā starp Houston un Vilno. Nu, labi, 44-50, nu, parasti puslaiks tā beigtu. Nu, bet tas ir tas, ko Vilno centīsies darīt pret Kansas. Kansas grib spēlēt ātri, bet Vilno... Okay, labi, tad Vilno stiprākā komanda. Nu, katrā ziņā gudrākā. Tad tur ir galvenais...
teiksim, galvenais trumps, tas ir treneris, kas mācēs tas ir treners, uztaisīt treners, attiecīgi. Ok, ejam to pēdējo. Midwest iekavās ziemeļa. Tātad Kansas, nu, vienīgā pirmā komanda, kura nepievīla savus bookmakers, savā būtībā jāsaka tā, ka Kansas uzskatīja par to pirmo izcētā komandu, kas ir visievainojumākā no visām. Nu, kuram, nu, teica tā, ka man kur no, kur, nu, ja tev visiem bija jāliek sacībā, kuras būs tās komandas, nu, četrniekā, ja. Nu, no vieniniekiem, kuras stabili, tā kā netiks. Tā būs tā, Kansas. Nu, ka Kansas būtu tā no komandām, kur tu nelikt, tāpēc ka visi vērtēji uzskatīja, ka Auburn varētu būt, jā, no, no, ar Jabari Smithu, jā. Gonzaga. Nu, ka tur ir Providence, kas viņiem sagādās problēmas, jā, nu, tas, kad Un viņi tomēr tik caur tam visam. Viņi tam visam Un kas viņu tas stiprākais? Varbūt ierodas bija. Nu, pasies, viņi... Man pat ir grūti to tā aprastīt. Nu, viņi cenšās spēlēt tā. Nu, viņi, zin kā, pirmajā kārtā tur pārtāda tāda nekāda nebija. Nu, divas spēles, kas it kā jāsarežģītākas, bet, nu... Nu, Providence arī bija vispār ļoti labi rādīja vispār godīgs. Nē, tāpēc es saku, nu, kāpēc viņus uzskatīja, ka viņiem būs grūti tikt ārā tieši šai otrajai nedēļas nogalē. Ja? Daudz uzskatīja, ka vai nu viņi zaudēs Providence, vai nu tad, pēkšņi, ja tur būs Auburn, nāks pretī, ja? Un viss, un tur arī pie tā arī viss apstāsies. Bet viņiem arī, nu, viss labi sanāca, jo viņiem, nu, viņiem bija jāuzvar 10. sīds Miami, ja, nu, kas ir... A, ot pa Miami, kā tu, kā 10. sīds, kā, tā, kā tie tur nokļo? Pavisam vienkārši, nu, kā viņi uzvarēja Auburn? Nu, pirmkārt ir Auburn, protams, viņi, kā iet spēle Jabari Smithu, tā arī tā spēle iet, nu, tā bija viņa, iespējams, sliktākā spēle visā sezonā, ja, ka viņam metiens... Nu, tā arī būtu trāpās tanī. Nē, nu, tieši tā, viņš nevarēja iemest, viņam metiens neaizgāja. Bet, nu, tas Auburns mīnus ir tajā, kad, nu, tajā komandā, nu, tev bija pietiekami talentīgi tā 3, 4, 5, jā, tie spēlētāji, bet divi spēlētāji, kur tev vienmēr ir vajadzīgi, kas to bumbu pārvadīs pāri, kas veidos to tavu uzbrukumu, jā, nu, tie bija pilnīgi zābaki, nu, savā būtībā, jā, kad, kā viss smējās, jā. Kāpēc Jabari Smiths bieži vien met tur kaut kādu pustālo pārrokām? Labi, viens tas, ka viņš pats ir rokas izlēts, jā, neviens viņam tāpat tur nevar nocelt, jā, un viņam ir tas metiens ļoti, nu, savā būtībā smoks. Bet otrs, kā viss smējās, ja viņš atdos bumbu kādam no aizsargiem, viņš viņu atpakaļ nedabūs vienkārši, jā, jo, nu, tas ir... Klausies, ar, tu zini, kurš ir slavenākais Auburn spēlētājs visu laiku? Jā, viņš runā teļukā katru nedēļu. Jā, Čārls Barklīs, bet tu vajadzēji dzirdēt, kā viņš viņus taranēja pēc zaudējuma. Nē, nu, saprāt, nu... Ir... Viņš bija visvairāk, kā teikt, nē, sašuts nu, par to viens, visu. Viens ir sašuts, bet, nu, otrs jau ir tas, ka, nu, koledža absolventi, jā, nu, viņi jau baigi slimo pa savu komandu. Viņi slimos pa savu komandu, jā, un viņi, jebkurā gadījumā, Tas ir skaists, man baigi patīk, ka, nu, bet, ka viņi sastājās viss dažādās rindās, zin kā. Nu, ka, bet Michael Jordan, bet tagad es domāju, viņš būs uz Final Four. Ja? Nu, ko pārējiem lēnām uz Final Four, ja? Četras komandas, nu, kurš ir tavs favorīts? Nu, ja, man, ja tu man prasi, ko es izvēlos North Carolina. North Carolina. Tātad coach Key aizsūtīt pensijā. Skaidrs. Ja, aizsūtīt pensijā. Brīvs pietiek. Šitā te atvēju, šitā te... Nu, un ko saka mums bookmaker? Pasadzīsimies. Ir mums tāds, ko dod. Nu, Arvīd, ko tu? Džuk, kur tad tavs North Carolina? Jau 5-7-5, lūdzu. Liekat... Un pēc tam zvaniet Arvīdam, ja. Nē, nu pavisam vienkārši, nu kā, nu ko koeficienti tev pasaka, nu ko šie koeficienti savā būtībā pasaka, ja, nu viņi pasaka, nu piņas, ja fināls būs Duke un Kansas, ja, tad plus mīnus. Tad Duke ir favorīts. Nu minimāls. Savā būtībā tai spēlē būtu jābūt uz nulīt, ja, nu pēc handicapa uz nulīt, bet Duke būs favorīts tīri dēļ tās sentimentālā, tāpēc ka pēdējā kaut kā spēle, cilvēki vienkārši liks un tāpēc tā arī bookmaker dar. Protams, arī sentimentālo pusi spēlē klāt. Bookmaker tas jau ir primārais uzdevums. Bookmaker cilvēks primārais... ievilt iekšā, ja, tajā spēlē. Primārais bookmaker uzdevums nav saprast, kura komanda ir labāka vai sliktāka, ja. Tas ir galvenais, lai liek. Nē, nu, svarīgi ir, lai liek, bet tev ir jāmāk noteikt arī to, uz kuru pusi tā nauda nāks, tev vajag noteikt to līniju tajā brīdī, lai nebūtu tā, ka mēs izliksim Kansas, jā, mīnus divi, jā, un tev vienkārši, un tu saņemsi vienkārši ķīpu ar naudu uz Duke, un tad tu nezināsi, kā to risku varbūt bišķi izbalansēt, jā. Tas jau ir tas. Un tā, nu,
Nu, jāsaka tā, ka North Carolina, jā, Duke šobrīd 4,5 punktu favorīts. Pret, Arvi, tas pirmo reizi es redzu, ka nu, komanda, kurš nav favorīts, un tu neliec uz viņu. Nu, tāpēc, kad es saku, nu, pēdējās spēlēs North Carolina ir bijusi tā komanda, kas ir... Nu, viskārstākā. Nu, nevis Bet viskārstākā. Bet viņi ir savā starpā bieži spēlē čempionātā. Es pat neesmu paskatījies interesi spēc. Tāpēc, ka viņi ir vienā konferencē. Es tāpēc es saku... Nu, tas ir tā, bet viņi pirmo reizi vēsturē spēlē Marta Trakumā. Nu, pa to iet runa. Es arī kaut kā gribēju atcerēties no veciem laikiem. Šī ir pirmā reize Marta Trakumā vēsturē. Nu, es domāju, tas būs, tas žēl, man liekas, ka tas ir pirmais mačs. Vai otrais? Kurš ir pirmais? Otrais. O, ā, nu žēl, tad ne, nu, panākt nu, negribas skatīties. Nu, bet... Tāksim tā, nu Teļuks Amerikā zina... Nē, bet ka... TV3 sports, ja būtu vakarā... Nē, nu, bet, nu, skaties, es... nu, vienos naktī, protams, Amerikā, nu, austrumos, jā, sešos vakarā sākās Kansas pret Vilnu, jā. Nu, okay, kāds kaut ko skatīsies. Protams, ka tu ieliksi spēli, kas sāksies tev deviņos vakarā, austrum krastā, sešos vakarā, rietum krastā, jā, sestdienā. Tīri tikai tāpēc, lai tu dabūtu to visu, nu, aptvertu to visu valsti, jā, lai un uzbūvētu to drāmu, jā, tajā visā. Jo, nu, daudziem ir tas, ka viņiem interesē šī spēle, un tā spēle viņiem varbūt netik ļoti. Jā, jā. Es domāju, ka kaut tā gan, ir... Nu, kaut gan mēs nevaram teikt, kad, jo, lai cik bija kaut kādi pārsteigumi, jā, beigās mēs esam nonākuši pie kā, mēs esam nonākuši pie tā, ka trīs no četrām komandām ir treneri, kuri ir izcīnījuši ar šīm komandām titulus, ja, kurām ir un tamlīdzīgi. Un tad ir tur Karlīna, ja, kur pēc treneris nav izcīnījis. Vienkārši pirmā sezona nav bijusi iespēja, jā, no tādā ziņā. Būtu bet Williams, tad būtu. Jo, bet ir fine. Bet ok, ir... North Carolina tavs, ja. Nu, es pateikšu savēju, nu, ja godīgi sakot tev, bet es izvēlētos, manuprāt, kad šeit vairāk nospēlēs Kansas faktors, manuprāt, jā. Nu, savā būtībā, nu kā, Kansasai teoretiski, nu, tas, ja mēs tā liekam, varbūt vienkāršāks pretinieks, jā, Vilnova ir spēlētājs, traumēts, kam ir nozīme, jā, bet... Tie būs viens otru asins padīrājuši viens otram, jā. Bet, nu, Raits ir labāks treneris nekā Bills Selfs. Jā, Bills Selfs, jā, nu, viņš arī... Kansas ir labāka komanda. Nē, nu, viņiem ir labāka komanda, bet, nu, bieži vien tas... Nestrādā. Es vienkārši saku, treneris NCAA līmenī nozīmē daudz vairāk, nekā tas var nozīmēt jebkurā profesionālajā līmenī, jā. Un tā, nu, tieši šī iemesla dēļ es saku, nu, kad Villanova var... Ja Villanova uzvarēs šo spēli, viņi tiks finālā, nu, es domāju, viņiem tur pārbrauks pār, tāpēc, ka, nu, tas pirmkārt... Tevi noskautos pa to vienu dienu, ja, bez tā viena no kī spēlētājiem, kamēr šobrīd Kansasai nav iespēja saprast, ko Vraits liks pretī, ja, kā viņš pielāgosies bez šī spēlētāja. Ja. Savukārt, kas ir Djukai, protams, jā, tur ir, kā sacīt, jāsaka, tas augšējais līmenis, tur Bankero, Williams, ja, tie ir tie čaļi, kas varbūt ir augstāk, ja, bet savukārt North Carolina, viņi tad bišķi vienmērīgāks varbūt tas sastāvs, un tas var nospēlēt kaut nu, kā. Mandrāžu būs mazāk varbūt. Zin kā, ja to komanda spēlē, tad nav tā mandrāža tik liela. Tie līderis izkrīt, tad uzreiz tā spēle nu, pamainās. Nu, tāpēc es saku, bet nu, Bankero savu sniegumu pacēls augstākā debesim, līmenī nekā, un viņš ar šo turnīru iespējams sev var nodrošināt kā pirmo numuru atkal. Ja, ja sezonas laikā pa viņu runāja, pa viņš tur kaut kā, nu, mēs beigsim, mēs varam tam pieskarties, jā, bet ir tas, kad ja sezonas laikā pa Bankero, nu, kad redzu, pirms pats sākums bija tas, ka viņam tur tie krampi, ka viņam varbūt fiziskā sagatavotība nav tur piemērota un vēl kaut kas, jā, tad šobrīd varbūt viss ir nostājies nedaudz labāk. Domāju, Valdi, tur to mikrofonu rociņā. Jā, man bišķiņas pielūdzu. Un tā, bet šis turnieris ir parādījis, ka viņš var. Ja? Tas, ko Holmgrens parādīja tajā spēlēs, kur viņš spēlē, viss ir kārtībā. Viņš parādīja sev nu, pietiekami labi. Bet uzvarētājs vajag? Nē, protams. Atkal tas emocionālais šeit šobrīd. Nu, priekš. Kaut kā tā. Bet es saku, Duke bija... Tajā pēdējā spēlē, kas bija Djūkā, jā, kas tā kā atvada spēli tajā arēnā, jā, trenerim, okay, Djūka bija 11,5 punktu favorīti. Un zaudēja to maču. Un zaudēja to maču. Kam viņi zaudēja? Virģinie, jā?
Norgā, jā, es atceros. Kā viņi zaudēja? Zaudēja komandē, kurai tu pēdējā mačā negribētu zaudēt tādā spēlē. Bet tā kā šobrīd psiholoģisks pārsvars ir? Nē, un šobrīd Duke ir 4,5 punktu favorīti. Ja? Kas normālā situācijā pie tā, ka, ja Kandikaps spēlēja Duke bija 11, nu, nezinu, nu, tur nezinu, 6,5, 7, ja? Tas būtu tas... Tas parāda, nu, ka tā atstarpa starp tām komandām, nu, viņa nav tāda, ja. Nav tā, ka tu, ja man ir jāskatās, nu, vai Duke ir kaut kā likusi domāt par sevi savādāk šī trakuma laikā. Nu, īsti nav. Savukārt, North Carolina sevi parādījusi, jā, kad viņi var. Nu, tu pierādīsies. Nu, un tādā gadījumā, kurš MVP būs, ja North Carolina vinnē? Savi... to tu nepateiksi. To tu nevar pateikt, tur, kurš tāpēc, izšaus, tas, kurš izšaus. Tieši tā, nu, tāpēc, kad ir tā, nu, tie ir tās, tās ir tās, jo pasties, nu, kad Villanova vinnēja, ja, Brandsons, Bridges, beigās DiVincenzo dabūja, tāpēc, ka viņam tās divas spēles bija viss spilgtākās no visiem, ja, nu, tā kā, ļoti iespējams, nu, ja Duke uzvarēs, domāju, tad arī Bankero būs, nu, no pārējām trijām tur to izvēlēties to vienu ir ļoti tāds varētu būt grūti pateikt. Bet, nu, atgriežoties pie tā drafta, ja, nu, no tiem top prospektiem, ja, pasties, nu, Javari Smits, kurš visdrīzāk joprojām būs numur viens izvēle, ja, ļoti iespēja. Bet tagad ir baigi grūti, viņš pareizi tu saka. Viņš izkrita otrajā spēlē jau ārā, ja, nu, jā, viņam nesanāca pašam spēle, bet, nu, par viņu runā, kad tas viņa... Tas, tā viņa spēle un viss, ja, nu, it kā viņam saka, ka viņš... Bet tas nav atkarīgs no tā, kā viņš izies tās nometnes pie visiem. Pie, tas vairs ko... nav tik... Viņi jau ir salikuši tos numurs. Ne, nu, pirms tam jau, pirms tam draftē. Tev jau ir skaidrs. Nu, ir tas pirmais kāpēc viņi braukā tur pie tam 15 komandām vēl? Tāpēc, ka katra komanda ir, nu... Kāpēc viņi braukā pie visām, ja? Tev mēs esam 15, ja? Kāpēc mēs vispār skatāmies? Tu zini vispār, ko tas nozīmē fiziskā ziņā aizbraukt pie 15. Nē, nu tāpēc daudz jau es brauc. Es zinu, ko tas no es redzēju, kā tas notiek, jā. Bet kāpēc daudzas komandas to dara? Viens ir tas, ka tu varbūt neskaties uz viņu tagad, jo tu viņu fiziski nevar dabūt tagad. Tu nevarēsi ietraidoties, bet tu skaties, cits tu skaties to, kad iespējams, ka viņam kaut kas nesanāk tajā komandā, ja? Nu, Jebkurš, kas nonāks Orlando, nu, tur neviens nevar saprast, kas tur nāks ārā vai nenāks ārā. Ja? Un iespējams, kaut kas tur nesanāk, un pēc tiem 4 gadiem, ja, kad pienāk tas laiks, kad viņš ir ierobežot brīvais aģents, varbūt tad tur viņi ir gatavs. Tu domā, ka viņi tik dziļi skatās? Viņi ja? Skatās. Tas nedomāju. Tas ir fakts. Viņi pilda mājas darbus potenciāli uz vairākiem gadiem uz priekšu. Ja? Tīri tikai tāpēc, lai tev būtu tāda iespēja, ja līdz tam nonāk. Nevis tikai tāpēc, ka mums vienkārši nav ko darīt. Arvī, drafts ir 20 pēc jāņiem parasti, jā, es domāju, ka mēs arī par to runāsim. Bet es gribētu pateikt par latviešiem šo visā marta trakumā vīriešu turnīrā. Pagājušajā gadā piedalījās Francis Lācis, jā, un Arola Roberts bija, bet šogad nav neviena puiša, bet meitenes, Aleks Gulb, aizspēlēs ar savu indiānas komandu līdz Sweet 16 un pabeidza karjeru un pabeidza studijas Indiānā un pieteicās NBA draftam. Un es domāju, ka šo meiteni mēs vēlreiz tiksimies, parunāsimies, jo nu, zikā, viņa ja diezgan nebūt, ļoti laba sezona. Ja Jukonai nebūtu atgriezusies, jā, viņa būtu tik uz tālāk. Iespējams, ka viņa būtu, ja būtu vienkārši nebūtu atgriezusies. Jo ļoti laba komanda un vispār viņai liela loma bija komandā. Un nu, pieciniekā spēlētāji. Jā, nu ret, kad vispār tā, cik te mūs daudz tās meitenes tā ar visiem, nu zin kā, tu var spēlēt vājā universitātē un Nu, to nu, zikā, statistika. Nevar... Bet ja tu tiec Sweet 16... Es zikā, es negribējuši piekrist, kad reti... Nu, labi, reti, kad kāds aizspēlējās līdz Sweet 16, jā. Es par to jā, domāju, jā, ka nu, tu esi līderis. Arī laikā, kad Jansona un Baškovs spēlēja Sienā, nu, tas nebija bet tā, ka... Bet viņi pagājuši gadu tika. Šogad tika, saprot, viņi... Nē, nu, tas ir, tas komanda veidojās, un sievietēm tas, protams, ir višķi izteiktāk, jā, jo viņi tur tomēr spēlē. Nu, bet tomēr, zini, ja tu spēlē stiprā komandā, un es līderi, tas ir viens, otrs spēlē vājākā komandā, un lasa statistika. Nē, sieviešu basītī šobrīd ir viena, nu, ir izveidojusies koledžā, protams, mēs varam runāt ar tomēr, bet ir viena zvaigzne, kas veidojās, kas ir Ajovas universitātē, jā, es tagad neatcerēšos tur uzvārdi, jā, bet, nu, kas ir, ko tur salīdzinu apmēram par kā sieviešu Stefu Kariju, ja, kas var pārēt pār centram un vienkārši no 9 metriem
ar lādēt iekšā trīspunktu metienus bez problēmām. Ja? Tā kā arī tur veidojās savas zvaigznes, kā izveidojās savā laikā Ionescu, ja? Kas spēlē New York Liberty. Tā, tā kā, nu, visas iespējas jau ir arī tur izveidoties kaut kam. Nu, tā kā. Nu, ko, Arvīd, esam parunājušies pensijai, bet jau svētdien, 20.00, būs kopā ar Arvīdu, mēs skatīsimies, būs watching party ar divu mūsu basketbolistu piedalīšanos ar Dāvu Bertānu un Kristapu Porziņu divas spēles. Tad arī runāsim par NBA un arī varbūt pieskarsimies jauniem talantiem, arī draft, tā kā tur mums ir diezgan liels laiks. Mūsu laiks ir beidzies un es gribu visus, kā teikt, skatītājus vēlreiz, kā teikt, vairāk uzmanību pievērst NCAA, kas notiek. Un arī sekot līdzi, un nākošu gadu arī, es saprotu, ka uz 3 gadu ir TV3 sports ir noslēdzis līgumu par šo NCAA skatīšanos. Un mēs arī vairāk atspoguļosim, un gribam arī vairāk latviešu sportisti, latviešu basketbolus brauc uz Ameriku, un līdz ar to mums arī būs lielāka interese. Jo sporti jau mums nepietiek tāpat, vai ne? Jā, nē, nu, zin, ka latviešu tur ir, tad tā situācija ir daudz labāka. Nu ko, tiekamies svētdien, paldies, un... Viss labi! Savarbībā ar William Hill.